Alu zupa ir domāta īstiem vīriem. Tikai to ēdot, tu vari kļūt par īstu veci, sabombīt meitenes un saremontēt autiņu. Zupai mums vajadzēs balto cukuru, legālo smilts, divas olas, citrons, piens. Pats galvenais mums būs vajadzīgs nedaudz alus. Daudz alus. Daudz alus! Kas var būt labāks par šķidro maizi? Veču ne tikai kasa, bet māk arī uzvarīt zupu. Lējam abus aliņus kopā vienā katlā. Augstā pienā izšķīdenam vienu ēdam karotu miltu. To pieliekam pie alus, plus sāls un cukurs. Olu sajaucam ar miltiem, plus nedaudz piena. Izmaisam, lai nav kunkuļu, un pielējam zupai. Sakuļam olas dzeltenumu ar pāris karotēm zupas un pielējam atkal klāt. Vāram 5 minūtes. Tikmēr izklaidējamies.